Franču taisa visādus interesantus rekord, kādas, nezinu, tur kā maltā gaļā kaut kādās, es nezinu, zārnās vai kur, maksā 4 gabali, tā, 4 eiro. Tad tālāk iet, laikam, vista un titrs. Te viņam viss tāda interesanta, kā kupināta. Nu, re, kur kājiņas vistas maksā 4,15, 800 gramu. Un re, kur kaut kādā arī uztaisīts. Te vistas burgeriši. 4 gabali, čādi 4 eiro. Tā filēja maksā. Medaljons 4,99. 400 gramu. A kilograms visas filē 9,69. Kas te vēl? 2 eskalopi 4 eiro.